Re, viss ēters ir te! Šo sestdienu no pulksten 12. Dienā Rēzeknē pie Latgales vēstniecības Gors pazīstam Latvijas mūziķis sniegs savus priekšnosumus Ukrainas atbalstam vienojoties koncertā Ukrainas brīvībai. Koncerts notiks pateicoties mūziķa Ralfa Eilanda iniciatīvai un Rēzeknes pilsētas un visa novada sadarbībai. Un Ralfs Eilands šorīt pie mums viesos. Labrīt. Labrīt. Patiesību sakot, mēs atceramies, ka tu biji ļoti, ļoti nu, daudz jau paveicis šo pirmo koncertu, organizējot Rīgā pašā, man teikt, kā ar otrajā dienā tas notika ļoti zibenīgi, tas tika saorganizēts. Es saprotu, ka arī pašlaik nu, šī iniciatīva nekādā veidā nedrīkst atslāpt, vai tas ir tāds, nu, zināms, arī tavas misijas turpinājums? Jā, diemžēl šī iniciatīva nedrīkst apslāpt, kamēr ir karš. Protams, es domāju, visi mēs vēlētos, lai būtu šis viens koncerts un tas signāls no visām lielajām pasaules pilsētām pietiekam ātri sasniegtu visus, lai arī karš beigtos, bet diemžēl ir kā ir, karš turpinās. Un mēs nedrīkstam atslāt, mums ir jāturpina palīdzēt gan saprotot, ka mūsu daudz ierocis cīņā pret Vladimiru Putinu ir mikrofons, gan arī saprotot to, ka mēs spējam ziedot, kas arī koncerta laikā būs iespējams vairākos veidos, un uz to ir arī aicināti skatītāji. Kas ir šie veidi, kā varēs, teiksim, nākt ierasties uz koncertu ziedot? Nu, skaidrs ir tas, ka mums ir tālrunis ziedot LV, būs ziedot LV atstājis arī vairākas kastītes, kurās tad varēs atstāt cilvēku ziedojumus, un mēs esam noskaidrojuši, ka ir nepieciešami tādi humanitārās palīdzības punkti, kur aicinam ziedot konkrētu pārtiku ar labu derīgumu termiņu, higiēnas preces, apģērbus, apavus, kā arī medicīnas preces, marlas, saites, brūču spilventiņas un dezinfekcijas līdzekļus, kas šobrīd ir ļoti nepieciešami Ukrainā. Tas faktiski prasa arī diezgan nu, tādu loģistikas, šķirošanas pasākumu arī no pašiem rīkotājiem. Viena lieta ir naudas finansiālai ziedojumi, otra, teiksim, mantu vākšanā. Nu, tā jau ir tāda nopietnāka operācija arī no šī viedokļa. Nu, paldies Rēzeknes domai, Rēzeknes domai par to, ka viņi arī tāpatās kā Rīgā uzreiz noreaģēja un nekautrējās pateikt jā un dot savas pilsētas laukumu un resursus, lai šis varētu notikt arī Latgalē, jo, manuprāt, ir ļoti svarīgi apzināties, ka šis ir ne tikai fizisks karš, bet arī informācijas karš. Un mums ir jāsasniedz arī varbūt kāds cilvēks, kurš nu, teiksim tā, ka šaubās, vai arī kāds, kurš domā, ka valsts kurs nav uzņemts. Nu, ir uzņemts. Es pieļauju, ka Latgalē ir nenormāli daudz cilvēku, kur vēlas izteikt savu balsi, skaļu un parādīt savu atbalstu. Un pat, ja tu nonāc vienkārši vienā brīdī, kā Facebook bildē, blakus New Yorkai, blakus Tallinai, blakus Berlīnai, ja tur ir blakus arī vienkārši Rēzeknes bilde, manuprāt, tas ļoti daudziem cilvēkiem daudz ko nozīmē. Un arī tanī brīdī, ja viņam ir kāds kaimiņš vai draugs, kurš varbūt ir pret šādu nostāju, tad nu, viņam vairāk nav ko vienkārši teikt. Koncerta koncepts līdzīgs kā Rīgā bija? Koncerta koncepts ir absolūti identisks. Tāds pats kā Rīgā, tikai mainīsies mākslinieki. Būs arī mākslinieki, kuri netika. Piemēram, Rīgā man ir ļoti liels prieks, ka Viesturs Kairišs sākumā teiks arī savu uzrunu publikai. Bet konceptuāli tas ir tieši tāpat. Sākumā ir kora mūzika. Un attiecīgi tālāk, pēc tam tad mainās solisti un grupas un vairāki vadītāji. Ja Rīgas koncertā tas no manas puses kopā ar Tautu meitām bija skaņdarbs no Ukraiņu grupas Dach Brach Baby, tad šoreiz es izpildīšu grupas Pjatņicas dziesmu Saldāt. Tu pieminēji Latgali, bet bez šobām tas nav vienīgais reģions Latvijā, kur noteikti cilvēki varētu un labprāt arī gribētu sniegt, es domāju, gan atbalstu, gan piedalīties šāda koncerta apmeklēšanā. Vai ir kaut kādas vēl versijas turpmākajam par citām pilsētām? Par Daugavpils, saprotu, arī bija runa, jā? Vai tur kaut kāda atbilde ir bijusi, vai varbūt kaut kur uz citiem Latvijas reģioniem arī? Par Daugavpili es esmu jau izteicies ziņās, tāpēc kā viņi man apsolīja, ka viņi paši rīkos savu pasākumu, lai viņi rīko un lai viņi paši arī reklamē un darbojas. Mēs ātri noreaģējām un Rēzekne ātri noreaģēja tādēļ koncerts Ukrainas brīvībai Latgalē notiks Rēzeknē. Es ļoti no sirds ceru, ka
ātri beigsies karš un ka ātri mums sanāks arī apstāties ar šādu pasākumu organizēšanu. Bet no citas puses man ir ļoti liels prieks redzēt, ka cilvēki paši organizējās, ka šis nav vienīgais manas tā kā iniciatīvas pasākums, kurš notiek, ir cilvēki paši rīko savos novados, savās pilsētās dažādus atbalstu pasākumus Ukrainai. Un, manuprāt, ir svarīgi, lai mēs nenogurtu un lai mēs turpinātu to darīt, kamēr vien Ukrainai ir nepieciešams atbalsts. Jā, nu kopā ir spēks, un tas, kā minēja, mikrofons ir spēks, mūzika ir spēks, tas vēstījums ir spēks, un lai tiešām izdevās arī šo sestdienu tāds skaistas koncepts. Jā, paldies. Es aicināšu visus skatītājus televīzijas nākt un atbalstīt un saprast, ka mums ir nepieciešams šis saliedētības mirklis, Ukrainai ir nepieciešams šis saliedētības mirklis. Mums arī ir ieminējies Ukrainas vēstnieks, ja viņam nebūs pienākums doties uz Ukrainu, viņš būs klāt. Īpaši pēc Rīgas koncerta viņš ļoti novērtē šo atbalstu, kādu mēs esam snieguši. Tā kā saprotam, ka mēs varam sadoties rokās un nosūtīt to labo signālu Ukrainas tautai. Sestdien pie Latgales vēstniecības Gors. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, Ralfs Eilands. Jā, un, protams, gan mūziķis, gan arī šī koncerta Ukrainas brīvībai.